Šodien pārdomāsim rakstuvietu no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas, kur no 1. Līdz 14. Pantām mēs lasām: iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva. Caur viņu viss ir radies, un bez viņa nekas nav radies, kas ir. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsībā, bet tumsība to neuzņēma. Nāca cilvēks, Dieva sūtīts vārdā Jānis. Viņš nāca liecības dēļ, lai liecinātu par gaismu, lai visi nāktu pie ticības caur viņu. Viņš pats nebija gaisma, bet nāca, lai liecinātu par gaismu. Tas bija patiesais gaišums, kas nāca pasaulē, kas apgaismo ikvienu cilvēku. Viņš bija pasaulē, un pasaule caur viņu radusies, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Bet cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem, tiem, kas tic viņa vārdam, kas nav dzimuši ne no asinīm, ne no miesas iegribas, ne no vīra gribas, bet no Dieva. Un vārds tāpa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva, vienpiedzimušā dēla, pilna žēlastības un patiesības. Tā Kunga evaņģēlijs, slava Tev, Kristu! Lūksim! Mīļais Dievs, mēs Tev lūdzam, ka Tu nāc arī šajā dienā mūsu vidū, apgaismo mūs ar savu vārdu. Tavu vārdu ir un paliek mūžīga patiesība. Āmen! Jā, lai saprastu, kas šajā tekstā ir teikts, mums no sākuma vajadzētu saprast, kas ir šis aprakstītais vārds, kas šeit ir minēts. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Šis teikums šķiet pavisam dīvains. Varbūt tie ir kādi tēlaini izteikti vārdi. Nu, piemēram, es runāju vārdus, un vārdi mani veido, līdz es pats kļūstu par vārdiem. Nu, vai kas tam līdzīgs? Varbūt šis teikums nozīmē vienkārši to, ka Dievs kaut ko ir teicis, pavēstījis cilvēkiem. Jo mēs taču zinām, ka izteikti vārdi ir ļoti spēcīgi. Piemēram, ja divi cilvēki runā savā starpā, un viens no viņiem kaut ko tikai pasaka otram cilvēkam, un otrs cilvēks paliek sarkans no dusmām, mēs varētu jautāt, kas notika šajā brīdī. Vai tad šis cilvēks otram cilvēkam kaut ko reāli izdarīja? Nē, tie bija tikai vārdi, kas otru ietekmēja, bet tie bija ļoti spēcīgi, jo tie izmainīja kaut ko. Pateikti vārdi var kādu cilvēku celt, var cilvēku iedvesmot, izmainīt cilvēka dzīvi uz labu, bet pateikti vārdi spēja arī cilvēku iznīcināt vai ievainot. Nepavēlti pat valstī ir likums, kas paredz atbildību par mūsu izteiktajiem vārdiem. Tas pierāda to, ka vārdam ir ļoti liels spēks un nozīme. Bet šajā vietā neiet runa vienkārši par kādiem pateiktiem vārdiem vai par izteiktu vārdu. Šeit ir aprakstīts kaut kas, kas atradās pie Dieva, un pats arī bija daļa no Dieva, ka tas bija gaisma cilvēkiem, kad viņš nāca pasaulē, lai dotu gaismu katram cilvēkam. Un katram cilvēkam, kas šo gaismu pieņēma, viņš deva iespēju izmainīties. Mēs varētu jautāt, nu kas tas ir, kas atbilst šim aprakstam, pēc kā tas izklausās?
kas nāca pasaulē, kas bija gaisma, kas bija pie Dieva sākumā. Jā, tas ir Kristus, tas ir Dieva dēls. Un pats pēdējais teikums šajā rakstuvietā mums ļoti labi atklāja, ka runa ir par vienu no šīm Dieva trīsvienīgās būtības personām. Un šeit ir rakstīts, un vārds pārtapa miesā un mājoja starp mums, un mēs redzējām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušā dēla godību, kas ir žēlastības un patiesības pilna. Tas, kas liekas interesanti pirmajā brīdī, ir tas, ka te rakstīts, ka Kristus ir bijis jau pirms laika iesākuma, jau pirms šīs pasaules. Un ne tikai ir bijis, bet viņš ir arī iniciators vai tas, kas ir vēlējies šo pasauli redzēt. Tas ir bijis Kristus. Un šeit teikts vārds, caur viņu viss ir radies, un bez viņa nav nekas radies, kas šeit ir. Viņš bija pasaulē, un pasaule caur viņu radusies, bet pasaule viņu nepazina. Jā, tas ir kaut kas, kas ir bijis visos laikos, pirms visa, ko mēs saprotam un zinām. Mēs varētu prasīt, par ko iet runa par Dieva dēlu, tas ir Jēzus Kristus. Jēzus, tas mazais bērniņš no Ziemassvētkiem, tas, kur tikko mēs svinājām Kristus dzimšanas dienu, mazais bērniņš Silītē, kurš uzauga, darīja brīnumus, teica skaistas pamācības. Jā, tas ir tas, kā mēs par Kristu domājam. Varbūt, ka tas ir mūsu vienīgais iespējs par Kristu, kā tāds mazs bērniņš Silītē. Un redziet, šis uzskats ir tas, kas mums patiesībā traucē saprast visu varano Dievu. Jo mums visu laiku šķiet, ka Kristus piedzimst Ziemassvētkos. Tas ir tad, kad viņš rodas. Tā ir viņa dzimšana. Jo tas ir tā, kā pie mums cilvēkiem, ko nozīmē sākums. Sākums mums cilvēkiem nozīmē, ka mēs piedzimstam. Līdz ar to mums arī šķiet, ka Kristus ir no tā brīža, kad viņš ir piedzimis šeit pasaulē. Bet patiesībā Dieva vārds mums saka, ka Kristus ir bijis jau pirms laiku sākuma, pirms šī pasaule vispār tika radīta. Un tad viņš vienā brīdī vienkārši nāk arī šajā pasaulē, šis Dievs, kurš valda pār visu, kurš ir radījis pasauli, viņš ierodas šajā pasaulē. Un viņš ierodas šajā pasaulē tādā veidā, kā mēs visi šeit ierodamies. Viņš piedzimst kā bērniņš. Un viņš gribēja būt tāds, kā mēs esam. Viņš gribēja pie mums atnākt tādā veidā, kāda esam mēs. Un tieši tādēļ, ka viņš gribēja būt tāds, kā mēs, mums ir tik grūti noticēt, ka viņš ir bijis kaut kas vairāk nekā tikai mēs. Jēzus šeit zemes dzīves laikā kādā reizē runājot ar cilvēkiem, viņš saka, jūsu tēvs Abrahāms kļuva priecīgs, noprasdams, ka redzēs manu dienu, un viņš to redzēja. Un priecājās par to. Lai mēs saprastu, Abrahāms bija kāds ļoti nozīmīgs cilvēks jūdiem, kas dzīvoja ilgu laiku, jau pirms Kristus bija atnācis. Un tādēļ arī jūdi viņam pēc tam saka un pārmet, tev vēl nav 50 gadu, un tu būtu Abrahāmu redzējis. Kā tas ir iespējams? Un Jēzus viņiem atbild, patiešām, patiešām es jums saku,
pirms Ābrahāms vēl bija, es esmu bijis. Kad šie cilvēki skatījās uz Dievu, kurš ir iemiesojies cilvēkā kā Kristus, bet viņi saredzēja viņā tikai cilvēku. Viņi nespēja redzēt vairāk aiz Kristus kā tikai Kristus miesu. Kristus ķermeni, kurš ir 30 pāri gadus vecs, un tas bija viss, ko viņi redzēja. Viņi neredzēja neko no Dieva. Un tad mums ir jājautā, vai ar mums pašiem bieži arī nav tāpat. Ko mēs domājam par Kristu? Viņš varbūt ir labdaris, kāds dzīves skolotājs, ideālists. Un arī mums ir grūti pieņemt kaut ko pārdabisku pie viņa. Tādēļ arī mēs viņam dodam tādus dabiskus izskaidrojumus. Varbūt revolucionārs, cilvēks, kuram gribējās mainīt visu. Kāds mācītājs deva ļoti labu piemēru, viņš teica tā, ja tu esi armijā un pie tevis atnāk pulkvedis, bet tu viņu sveicini un nosauc par leitnantu, kas ir krietni zemāka pakāpe. Jā, mēs varētu teikt, tā arī ir cienījama pakāpe, protams, bet tas ir krietni par maz. Viņš ir kaut kas daudz vairāk. Un tāpat, kad Dievs ierodās pie mums uz zemes, bet mēs kā cilvēki viņu nosaucam tikai par skolotāju, par filozofu varbūt, par ideālistu, tas viss, protams, ir ļoti jauki. Bet tas ir krietni par maz. Tas nav tas, kas viņš ir bijis. Iesākumā bija vārds, vai mēs varētu teikt, Dievs bija visa iesākumā. Mums kā cilvēkiem uzreiz šķiet, ko man ar to Dievu tagad iesākt? Ja mēs jau paši kā cilvēki esam mazi bērniņi, pēc tam mēs pieaugam, mēs paši izejam visādas izaugsmes stadijas, un tad mums liekas, mēs nonākam līdz tam, ka mēs sākam beidzot domāt par kaut ko vairāk mūsu dzīvē. Varbūt dzīvē ir kaut kas vairāk kā tikai šī pasaule, ko mēs redzam. Mums šķiet, mēs esam izauguši līdz tam, ka varbūt mēs pat pieļaujam tādu Dieva esamību. Mēs sakam, jā, varbūt, ka Dievs tomēr arī ir. Un redziet, atkal un atkal viss ir vērsts uz mums pašiem, uz mūsu saprašanu, uz mūsu izaugšanu. Bet patiesībā tas pilnīgi nav svarīgi, cik es kaut ko no Dieva saprotu. Vai esmu izaudzis līdz kādai atziņai, jo iesākumā bija Dievs, nevis es. Vēl pirms es kaut ko vispār sapratu, pirms es biju līdz kaut kam izaudzis, bija jau Dievs. Un tieši tādēļ arī mēs kristam mazus bērnus, un ir pilnīgi vienalga, cik cilvēks no tā apzinās vai ir sapratis, jo iesākumā bija Dievs, nevis cilvēks, kurš kaut ko saprot par Dievu vai nesaprot. Tas, ka pats cilvēks saprot maz, automātiski nemazina arī Dievu vai Dieva darbu pie šī cilvēka. Tāpat arī kādreiz cilvēki saka, jā, es tā padomāju un izlēmu, kad es došu Dievam iespējas, es pieņemšu Dievu. Tad jāprast, par ko tad tu viņu esi pieņēmis? Par apkopēju? Par šoferi? Par ko var Dievu pieņemt? Tu nevari pieņemt Dievu,
jo Dievs ir bijis jau pirms tevis. Šajā tekstā teikti vārdi, bet cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem. Redziet, viņš ir tas, kas izdomā, kuru cilvēku uzrunāt, nevis mēs paši esam tie, kas izdomā, pieņemt Dievu vai nepieņemt. Un varbūt, ka ir tā, ka tu arī tagad domā, nu man nav īsti laika visam tam garīgumam, Dievam. Man ir interesantākas lietas, ko dzīvē darīt. Nu kaut kad jau es paklausīšos arī par to Dievu un tā nopietnāk par viņu padomāšu. Es to salīdzinātu ar tādu salīdzinājumu, it kā tu sēdētu saulē. Ārā spīd saule un tu sēdi saulē. Un cilvēks teiktu, tad, kad es gribēšu, tad es ļaušu, lai saule man spīd virsū. Tagad es negribu, lai viņa man spīd virsū. Bet patiesībā saule tev neko nav prasījusi, viņa tev vienkārši spīd virsū. Un tāpat arī Dievs, viņš vienkārši uzrunā cilvēku. Dievs vienkārši spīd visiem cilvēkiem. Un tas nav svarīgi, vai cilvēks kaut ko ir sapratis, vai cilvēks saka, es tagad pieņemšu Dievu, vai es viņu nepieņemšu. Dievs cilvēkam neko nav prasījis. Viņš vienkārši viņiem spīd. Viņš vienkārši viņiem ir. Domājot par Dievu, tādu milzīgu salīdzinājumu kā Dievs un tāds mazais cilvēks par šīm attiecībām, man nāca prātā kādreiz mums zinām joki par Čaku Norisu, kas mums liekas ļoti smieklīgi, jo tas parāda vienas personas tādu nebeidzamu pārākumu par visu pārējo, ka viņš ir neuzvarams, viņš visu vienmēr var izdarīt, viņam vienmēr viss notiek. Un man šķiet, ka kādreiz būtu veselīgi tādā pat veidā padomāt par Dievu un par mums, lai mēs saprastu Dieva lielo varenību, iepretīm mums cilvēkiem mazajiem. Ka mēs saprastu, ka mēs ar Dievu neesam vienā līmenī. Mēs neesam tādi vienlīdzīgi spēlētāji, kuri savā starpā tirgojās. Es teiktu, nu Dievs, tu man dod kaut kādu laimi dzīvē, es tev nākšu, kalpošu vai kaut kā tā. Tas vispār nav par to. Mēs neko Dievam nevaram piedāvāt. Dievs ir viss radītājs, kurš ir radījis zemi un debesis. Viņš mums nāk pretī un saka, es tev kaut ko gribu pateikt. Un mēs varam tikai klausīties tajā, mēs varam to tikai pieņemt. Un tā kā mēs esam nonākuši līdz tam, ka mēs atzīstam Dievam, ka iepretīm viņam, mēs esam tikai tāda maza niecība. Tad mēs piedzīvojam to, ka Dievs mums saka labi. Tad sāksim visu no sākuma. Un lai mēs sāktu visu no sākuma, mums ir jāatmet viss, kas mūsos ir bijis iepriekš, visi mūsu paši priekšstati. Jo iesākumā nav nekā, iesākumā bija Dievs. Ar šādu atziņu vispār sākas tikai jebkura kristīga cilvēka dzīve. Tie ir pirmie ticības apliecības vārdi, kurus mēs sakam dievkalpojumā, kuri skan, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju. Tā ir pirmā lieta, kuru cilvēks apliecina. Viņš apliecina Dievam, es saprotu, ka tu, Dievs, esi radījis visu pasauli, un es esmu tikai maza radība. Tā sākas šī saruna starp cilvēku un Dievu.
Un tad, kad mēs esam nonākuši līdz šai sarunai ar Dievu, atzinuši, ka viņš ir jau no laika sākuma, kas tad ir tas, ko Dievs mums grib pateikt arī šajā tekstā? Ko viņš vēlas mums teikt? Un tas, ko viņš mums saka, ir tas, ka viņam ir ļoti sāpīgi tas, kādas ir cilvēku un Dievu attiecības. Viņam sāp tas, ka cilvēks ir radīts pēc viņa līdzības, bet viņš Dievu nepazīst. Mēs taču esam šeit pasaulē un paši neesam izvēlējušies būt vai nebūt. Bet mēs viņu, šo radītāju, vairs nepazīstam. Šis radītājs atnāk, kļūst, pats viņš kļūst tā kā mēs, un te ir rakstīts, viņš nāca pie savējiem. Varētu teikt, pie tiem, kas ir kā viņa bērni, bet tie viņu neuzņēma. Mēs varētu teikt, ne tikai neuzņēma, viņš bija pasaulē un pasaule caur viņu radusies, bet pasaule viņu nepazina. Tā ir tā sāpe, ko Dievs mums saka. Iedomāsimies, kā tas būtu, ja mūsu bērns mūs nepazītu. Piemēram, tas ir kāds kara laiks, varbūt, ka bērns kādu iemeslu dēļ tiek nošķirts no saviem vecākiem, jau galīgi masa esot. Un pēc cerības pilniem vairākiem gadiem beidzot ir tā iespēja, ka jūs varat šo savu bērnu satikt. Un jūs priecājaties par to, ka jūs varēsiet ar viņu tikties, bet sastopoties ar to, jūs saprotat, ka jūsu bērns jūs vairs nepazīst. Jūsu bērns no jums baidās, viņš no jums novēršās. Kāda būtu jūsu sajūta tad? Jūs viņu atceraties, jūs viņu mīlat, bet šis bērns jūs nepazīst. Un tas ir tas, ko pasaules radītājs mums saka, es esmu pasaules radītājs. Es esmu veidojis cilvēku. Es zinu, kas cilvēku dara laimīgu. Un es nācu pie jums, lai dotu to atpakaļ, lai vestu jūs mājās kā pazudušas bērnus, bet jūs mani nepazīstat. Kristus atnāk un viņa klātbūtnē mēs piedzīvojam šo Dieva iecerēto vidi, kas ir ideāli cilvēkam. Mēs piedzīvojam pie Kristus žēlastību, drošību, mīlestību un taisnību. Bet cilvēki tik ilgi ir bijuši skarbajā pasaules vidē, ka tiem šķiet dīvaina šāda Dieva vida. Viņi to nepazīst. Cilvēki labāk paliek skaudībā, greizsirdībā, mantkārībā, jo tā viņiem ir pierasta un pazīstama vide. Tajā mēs jūtamies droši. Bet mums jāsaprot, ka visos mūsos ir ielikts šīs ilgas pēc Dieva. Un daļa no mūsu cilvēcības tomēr jūt un atsaucās Dievam. Un daļa cilvēki visos laikos vienmēr ir atsaukušies Dievam. Bet cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem, tiem, kas tic viņa vārdam, kas nav dzimuši ne no asinīm, ne no miesas iegribas, ne no vīra gribas, bet no Dieva. Un varbūt arī tu esi ilgi bijis šajā skarbajā pasaules vidē. Varbūt tu jau esi aizmirsis to, kā tas ir justies drošībā. Paskaties uz to vidu,
kādu rada Kristus, un ļauj Dievam arī Tev atgādināt, ka Tu esi viņa mīļais bērns, ka Tev vislabākā dzīve ir tieši viņa klātbūtnē un viņa drošībā. Āmen.